Re, viss ēters ir te! Un vēl pie citām dienas aktualitātēm. Sabiedrības interese un vēlme risināt problēmas, ar kādām spiest sadzīvot cilvēki ar invaliditāti, pērnā gada labdarības maratonā dod 5 izrādījās milzīga. Tika saziedota rekord liela summa, vairāk nekā 483 tūkstoši eiro. Taču valsts un pašvaldību aktivitāte un vēlme risināt uzdotos uzdevumus izrādījās mazāk nekā gaidīts. Plašāk Vītis Ānstrets sižetā. Ivars Balodis ir viens no atpazīstamākajiem cilvēku ar invaliditāti tiesību aizstāvjiem Latvijā. Vaicāts, vai šo cilvēku dzīve pēc dod 5 ir uzlabojusies, viņš atbild, ka kādai daļai noteikti, taču par sistēmiskām pārmaiņām runāt vēl pāragri. Atbildes esot saņemtas, bet tās nebūt nav uzrakstītas no cilvēka perspektīvas. Vai jūs esat vīlies par tām atbildēm par to iznākumu? Patiesību sakot, jā, jo mēs noteikti gaidījām to, ka būs godīgi piefiksētas problēmas, atzītas problēmas, ka mums tiešām ir problēma tāda. Mums, piemēram, Latvijā nav zobārstu kabinetu pieejamu. Mēs esam izveidojuši apeironā arī darba grupu, kurā mēs iesim cauri visām šīm atbildēm, analizēsim un liksim priekšā faktus un statistiku par to, ka tā nav viss, kā ministrijas atrakstās. Pieminētie zobārsti ir vien piliens jūrā no uzdevumiem, kas būtu jāpaveic. Svarīgākais – sveicināt vides pieejamību. Veicamo uzdevumu sarakstu nosūtījām visu pašvaldību vadītājiem, politiķiem, kas ir šiem cilvēkiem vistuvāk un vislabāk var redzēt, kur ir lielākās vides pieejamības problēmas vai problēmas uzņemt bērnus ar invaliditātes skolās. Tomēr līdz sižeta tapšanai saņēmām atbildes vien no 10 pašvaldībām. No tām daļa arī Rīga atbild dara tik, cik var. Rīgā ir daudz brīvprātīgās iniciatīvas, kuras attiecīgi arī Rīga finansē, kā piemēram mājokļu pielāgošanas pabalsts, kā piemēram invalīdu pacēlāju uzstādīšana. Tomēr kopumā uz to, ka pašvaldībām ar cilvēku ar invaliditātu problēmu risināšanu sokas gausi un bieži vien valda visai formāla attieksme, norādījis arī tiesību sargs. Arī viņš vērsies pie pašvaldībām, bet visas atbildes nesniedza. Mēs nevaram uzlikt par pienākumu pašvaldībai atbildēt, mēs varam konsultēt, mēs varam palīdzēt mudināt. Runa, protams, arī ir par finansējumu, un tam ir jānāk no valsts finansējumam, un kas ir attiecībā uz pašvaldību tādām brīvprātības iniciatīvām vides uzlabošanā, to pašvaldības dara savu budžeta robežās. Nes kāpēc tas jautājums rodas tikai tad, kad pašvaldība atdurās? Valsts neatdurās pret naudas jautājumu, tā visiem šķiet, vai? Valstī jau ir tāds pats ietvars. Valsts nav no gumijas. Valsts ir apņēmusies īstenot konvencijā noteiktās prasības, bet vienlaikus tās ir īstenojums samērā arī ar valsts iespējām. Valsts dara maksimumu, ko tā spēj. Un lai darītu vairāk, veidošot jaunu darba grupu, kas spriedīs, ko darīt un kā. Tikmēr Ivars Balodis no Apeirona vēl piebilst, viņš cer, ka tuvāko gadu laikā nonāksim līdz tam, kad nepielāgot publiskas vietas, skolas, kultūras vietas un ārstniecības iestādes vienkārši nevarēs. Nevis tā būs brīvprātīga iniciatīva, ko var finansiāli atļauties, bet obligāta prasība visiem. Vita Onstret, Ivans Milovs, Andris Sarma, Latvijas televīzija.